Viņi ir jauni un svaigi un plašākai publikai vēl nezināmi. Tieši tas padara viņu mākslas ceļu aizraujošu un atklājumiem pārpilnu, jo studiju laiks ļauj eksperimentēt, uzdrīkstēties un arī dzimt kļūdīties. Latvijas Mākslas akadēmijā sācies ikgadējos skašu laiks. Klēzniecības katedra aicina turpat akadēmijas telpās iepazīties ar 70 studentu darbiem. Mākslinieks spēks ir viņa individuālais redzējums, bet tam jābūt ir pietiekoši spēcīgam, lai skatītājs saprastu viņa individuālo redzējumu. Un šogad glezniecības skatēs, jau sākot ar pirmo kursu, katram ir boks, jeb izstāžu mini telpa, kur akcentē to, kas viņam liekas tas, ko viņš ir atradis, lai virzītos tālāk savā radošajā izteiksmē. Atšķirība no izstādes būtu tāda, ka izstādē ir jau tīri tā atlase, kas tiek rādīta publikai kā tāds autora vēstījums, tad šeit arī var redzēt gan meklējumus, gan neveiksmes, gan amatniecības un prasmju izkopšanas darbus, un kur pamazām rodās tas autors un veidojās viņa rokraksts un domāšana attīstās. Jaunie grafiķi demonstrējas gan Mākslas akadēmijas augšstāvā, gan atsevišķā ēkā Tallinas ielas kvartālā, kur mājvietu radusi neparasta un oriģināla studentu darbu izstāde māja. Pusgadu garumā Latvijas Mākslas akadēmijas grafikas katedras ilustrācijas kursa studenti pētīja paši izvēlētas mājas Rīgā, savus novērojumus pārvēršot ne tikai ilustrācijās, bet trīsdimensionālos saklausāmos, kustīgos un aptaustāmos objektos. Ļoti svarīgi, man liekas, lai Mākslas akadēmijā kā mācību procesa sastāvdaļa ir reāls izstādes, lai studentiem rodas izstāžu pieredze, jo pretējā gadījumā mēs esam nonākam situācijā, kurā students beidz Mākslas akadēmiju un viņam pirmā izstāde ir jāveido vienam pašam. Savukārt uz galeriju istabu tiek vesti keramikas darbi. Izstādes grūti izrunājamais nosākums Aioja ir autoru vārdu pirmo burtu abreviatūra. No katra pa vienam burtam un vienai cilvēku maņas interpretācijai keramikas materiālos. Latvijas Mākslas akadēmijas keramikas nodaļas maģistrantūras pirmā kursa studenti ir izvēlējušies tēmu Aioja, izstādes nosaukums, kur katrs mākslinieks autors ir pētījis niansēto saskaru ar ārpasauli caur piecām cilvēkam piemītošajām maņām. Latvijas Mākslas akadēmijas studentu darbu izstādēs ielūkojās Anita Lesīte un Pēters Barkēvičs no Latvijas televīzijas.